Re, viss ēters ir te! Latvijā dokumentu viltošana ir krimināli sodāma, taiskaitā sertifikātu izsniegšana nevakcinētām personām. Tā uzsver Latvijas ārstu biedrība, kuras redzeslokā vēl neviens gadījums par kolēģu negodprātīgu attieksmi nav nonācis. Savukārt valsts policija par viltu sertifikātu izsniegšanu sākusi jau 20 kriminālu procesus. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Latvijas ārstu biedrībai neesot informācijas ne par vienu konkrētu ārstu, kurš būtu izsniedzis viltotu sertifikātu. Biedrības vadītāji uzsver, ka nav policija vai tiesa un nevar nevienu tiesāt. Taču tiklīdz būs pierādījumi, tikšot skatīts jautājums par sertifikātu anulēšanu. Viens ir krimināla atbildība, un otrs ir profesionālā zināšanas, profesionālā atbildība. Un mums nevajadzētu sākt raganu medības, tas būtu pats galvenais. Ārstu biedrības ētikas komisijas redzeslokā nonākuši vairāk gadījumu par ārstiem, kur izplatot informāciju, kas neatbilst pasaulē pieņemtajiem standartiem par COVID-19 ārstēšanu. Vienā gadījumā komisija jau lūgusi kolēģi vērtēt sertifikācijas padomei. Mums kolēģis ir izplatījis tādu informāciju, kur ļoti sarežģīti ir, bet vispār uzskatīja pa medicīniski. Apinis uzsver, Latvijas likumdošanā nav paredzēts biznesa viltot jebkādu dokumentu, taiskaitās sertifikātus. Un tiklīdz šāds jautājums būs tiesību sargājošo iestāžu izvērtēts, tas nonāks biedrībā un beigsies ar ārsta tiesību atņemšanu un sertifikātu anulēšanu. Valsts policija atklāja, ka saistībā ar fiktīvu sertifikātu izsniegšanu policijas lietvedībā ir ap 20 kriminālu procesiem. Izmeklēšanas interesēs netiek atklāts, kad lietas varētu tikt nodotas prokuratūrai un kurā reģionā visbiežāk kritušas aizdomas par fiktīvu vakcināciju un mediķu negodprātīgu rīcību. Tiklīdz ir savākts pietiekams pierādījumu sastāvs, nostiprināt pierādījumi, policija pabeidz izmeklēšanu, tālāk tiek nodots krimināla procesa krimināla vajāšanas uzsākšanai prokuratūrā. Un tad prokuratūra attiecīgi uzrādā apsūdzību. Atgādināsim, ka Saeima šonedēļ konceptuāli atbalstīja grozījumus krimināla likumā, ar kuriem rosina noteikt kriminālu atbildību par viltotu vakcinācijas, testēšanas vai pārslimošanas sertifikāta iegādi. Madara Līcīte, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.